Thank you.
Un mēs esam liecinieki šiem vārdiem.
kā arī svētais gars, ko Dievs deva tiem, kas viņam paklausa. Bet tie aizliedza apustuļiem runāt Jēzus vārdā. Pēc tam tie viņus atlaida, bet viņi no augstās padomes aizgāja priecādamies, jo bija atzīti par cienīgiem Jēzus Kristus vārda dēļ ciest negodu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lasījums no svētā apustuļa Jāņa atklāsmes grāmatas. Es Jānis redzēju un dzirdēju daudz eņģeļu balsis apkārt troni, būtnēm un vecajiem. Un viņu skaits bija miriādi miriādis un tūkstoši tūkstoši, kas skaļā balsī sacīja. Jērs, kas bija nokauts, ir cienīgs saņemt varu un bagātību un gudrību un spēku un godu un slavu un pateicību. Arī visas radības, kas ir debesīs un virs zemes, un zem zemes un jūrā un visu, kas ir tajās, es dzirdēju sakām. Tam, kas sēž tronī un jēram, lai ir svētība un gods un slava un vara mūžu mūžos. Un četras būtnes sacīja āmen, bet vecēji noslīga pie zemes un atdeva godu. Tie ir svēto rakstu vārdi.
jums, lai ir ar jums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, uzrakstīs svētais Jānis. Jēzus pēc savas augšāmcelšanās parādījās mācekļiem pie Tiberijas jūras, un viņš parādījās tā. Tur bija kopā Sīmanis Pēteris un Toms, ko sauca par Didimu, un Natanēls, kas bija no Galilejas Kānas un Zebedeja dēla, un divi citi no viņa mācekļiem. Sīmanis Pēteris viņam teica: "Es eju zvejot." Tie viņam atbildēja: "Arī mēs ejam tev līdzi." Viņi izgāja un iekāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēja. Bet, kad uzausa rīts krastā stāvēja Jēzus, tomēr mācekļi nepazina, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņam sacīja: "Bērni, vai jums ir kas ēdams?" Ja viņam atbildēja: "Nav." Bet viņš tiem sacīja: "Izmetiet tīklu laivas labajā pusē, un jūs atradīsiet." Tā viņi iemeta tīklu, un lai es nespēju to izvilkt zivju daudzuma dēļ. Tad tas māceklis, kuru Jēzus mīlēja, sacīja Pēterim: "Tas ir kungs." Bet Sīmanis Pēteris, izdzirdis, ka tas ir kungs, uzģērba virsdrēbes, jo bija karels, un metās jūrā. Bet citi mācekļi pārbrauca laivā vilkami zivju tīklu, jo viņi nebija tālu no krasta, apmēram 200 oleņas. Izkāpuši krastā, viņi redzēja saliktas kvēlojošas ogas un uz tām uzliktas zivju un maizi. Jēzus viņiem sacīja: "Atnesiet no tām zivīm, ko tagad nozvejojam." Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu pilnu ar 153 lielām zivīm. Lai gan to bija tik daudz, tomēr tīkls nesaklīs. Jēzus viņam teica: "Nāciet, ieturiet maltīti." Un neviens no mācekļiem neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Jēzus piegāja un paņēma maizi un pasniedza viņiem, tāpat arī zivi. Šī bija jau trešā reize, kad Jēzus augšām cēlies no miroņiem parādījās mācekļiem. Kad viņi bija paēduši, Jēzus Sīmanim Pēterim sacīja: "Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli vairāk nekā viņi?" Tas viņam atbildēja: "Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu." Viņš tam sacīja: "Gani manus jērus." Un viņš vēlreiz tam teica: "Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli?" Tas viņam atbildēja: "Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu." Viņš tam sacīja: "Gani manas avis." Tad viņš tam sacīja trešo reizi: "Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli?" Pēteris noskumu, ka viņš tam jautāja trešo reizi: "Vai tu mani mīli?" Un viņam atbildēja: "Kungs, tu visu zini, tu zini, ka es tevi mīlu." Viņš tam sacīja: "Gani manas avis. Patiesi, patiesi, es tev saku, ka tu biji jaunāks, tu apjozies pats un gāji, kur gribēji, bet palicis vecāks, izstiepsi savas rokas, un cits tevi apjozīs un vedīs tur, kur tu negribi." To viņš sacīja, norādītams, kādā nāvē tas pagodinās Dievu. Un to pateicis, viņš tam sacīja: "Seko man." Izsvēto rakstu vārdi. Satika Jēzu un sāka viņam sakot, šī zveja viņam ir
jūties visai nesekmīgi, iedomājieties visas tās sievas, kas gaida mājās un pārmetu, un atkal ir bijušas opētināt mājās un vienas zivas. Jā, ne tagad tam veikalam vīram, kas jāiziet uz veikalu, šeit iemeķiet un mūs ar šito zīvi, kas reši te, kas ir noķēri. Jā, un šeit vīri tiešām rūpīgi cītīgi strādājuši, vai ne? Un viņiem nav izdevies noķert vienu zīvi. Un šī sastapšanās un šī zveja mums atsauc atmiņā divas citas rakstu vietas, kuras mēs varam lasīt pirms Jēzus nāves un augšām celšanās. Pirmā ir no Lūkas evaņģēlija 5. Nodaļas, kurā mēs lasām par to, ka mācekļi atkal ir stevušies zvejā, visu nakti nozvejojušies un neko nav atraduši, neko nav tā noķēruši. Un Jēzus viņiem ir no Pētera laivas sprediķojis, un viņš saka, ka šī sprediķa Pētera peld ezerā un izmetīgas doties dzīvumā. Un kaut arī šī ideja liekas absurda, Jēzus saka, Jēzus tevis dēļ, Pēteris saka, Jēzus tevis dēļ, tu izdarīšu un noķer ļoti lielu lomu zīvu. Tā ir pirmā reize, kad mācītis saņem savu aicinājumu, dodās sakot Jēzu. Un mēs redzam, ka arī šeit pēc augšām celšanās Jēzus saka, ka šis aicinājums jums paliek spēkā. Ejiet un zvejojiet, jūs tagad esat cilvēku zvejnieki. Jums ir jāturpina manu misiju. Un otra atsauce ir no Jāņa 18. Nodaļas, kur mēs lasām par to, kā Pēteris sildoties pie ugunskura, pie kvēlojošā moglēm, viņš trīsreiz noliec Jēzu. Un izrādās, ka šis vārds, kas apzīmē šo ugunskura, šīs kvēlojošās ogles, ir svētajos rakstos izmantos tikai divas reizes, un abas divas reizes ir tieši šajos abos notikumos. Tā kā Pēteris noliec Jēzu, tajā brīdī, kad Jēzus tiek tiesāts, un otra reize, kad Jēzus ir sagatavojis šīs ogles un sagatavojis maizi un zivi, ar ko padzienāt mācekļus. Viņš piedāvā Pēterim tādu iespēju tā nožēlot šo savu nodevību un apliecināt vēlreiz savu mīlestību. Mēs redzam, ka viņš nevienā brīdī nepārņem Pēteri. Viņš vispirms pabaro mācekļus, un pēc tam tad arī lūdz šo mīlestības apliecinājumu. Vēlreiz pierādās teiciens, ka mīlestība nāca ar vērnu. Pēteris pārēdz, saka, jā, ja es tu zini, ka es tev mīlu, viņš trīs reizes kādās to apliecināt. Protams, mēs redzam šo arī tādu nožēlu, Pēteris saprot, par ko ir runa. Bet visu laikā viņš apliecina šo savu mīlestību, Jēzus, viņš saņem no ļauna šo aicinājumu gan manas sāpes. Nākamajā svētdienā mēs svinēsim labā gan svētdienu, un mēs lasīsim to Jāņa evaņģēlija fragmentu, kur Jēzus saka, ka viņš ir labais gans. Šodien mēs lasām to, ka viņš uztic šo savu misiju, viņš uztic visu baznīcu, viņš uztic savu ganāpulku Pēteri. Mēs redzam arī to, ka Pēteris viņš ir vienmēr bijis izcelts ar visiem mācekļiem, arī pirmajā lasījumā mēs lasām, kad rīkspriesteru priekšā apustuļiem ir jāstājās šīs tiesas priekšā, tad ir teikts, ka Pēteris un apustuļiem, Pēteris viņš vienmēr atpazīts kā šis pirmais no visiem apustuļiem, kā Jēzus vietnieks, un ar šodien šo Pētera misiju turpina pāvests. Viņš ir tas, kurš šodien saņem mantojumā no Pētera šo misiju, kā mīlēt Dievu un ganīt šo Jēzus ganāko, ganīt, vadīt visu baznīcu. Un tas nozīmē, ka mums, kristiešiem un katoļiem, ļoti svarīgi apzināt ar šo Jēzus misiju, ko viņš ir devis Pēterim, un tālāk viņam sekotājiem visiem pāvestiem, pāvestam Franciskam, kas šodien ir šis Pētera misijas turpinātājs. Tāpēc mums ir svarīgi lūgties par pāvestu, lai viņš tiešām ir šis mīlestības paraugs, mīlēt Jēzu pāri visam un vadīt baznīcu. Viņš tiešām ir uzticīgs svētajam garam. Kā mēs zinām, ja Dievs mums dod kādu misiju, viņš arī mums dod svēto garu, nepieciešamos līdzekļus, lai šo misiju mēs varētu pildīt. Tas nozīmē,
Dievs ir devis pāvestam autoritāti. Patīk baznīca, mums ir svarīgi arī viņam sekot, jo Dievs viņam dod šo gudrību. Patīk baznīca. Un mums tāpēc ir svarīgi sekot pāvestam, lūgties par viņu. Sekot mēs viņam varam tādā veidā, ka mēs iedziļināmies tajā, ko pāvests mums vēlās teikt. Jo viņš ir tas, kurš atpazīst šīs aktuālās vajadzības un to, kā mēs varam atbildēt šīm vajadzībām. Un paldies arī visiem tiem, kas strādā pie tā, lai mēs varētu šo pāvesta vēstu lasīt latviski, ka mums ir pieejami šī viņa vēsts. Piemēram, mums ir pieejams pāvesta Franciska, šis dokuments Evaņģēlija prieks. Mēs visi varam iegādāties un izlasīt šo dokumentu. Cik no jums jau ir lasījuši šo dokumentu pacēroles? Dažas mazas un vēl dažas klātas jau šeit. Ja, bet tas ir veids, kā mēs varam atklāt to, ko Dievs mums vēlās pateikt ar pāvestu, jo viņš ir devis Pēteriem šo autoritāti, viņš ir devis pāvestam šo autoritāti. Tas nozīmē, ka ja pāvestam kaut kas ir sakāms, tad tas ir Dievs, kas runā uz mums. Un ja pāvests ir šis gans, un ja viņš vada baznīca, tad mums ir svarīgi zināt, uz kuriem ir šis gans mums vada. Un kas ir tā svarīgā vēsts, kas būtu kristiešiem šodien jāņem vērā. Tāpat arī jums ir brīnišķīga iespēja šajā miera tū grāmatiņās, tiem, kuriem ir miera tū grāmatiņas. Šeit pa vidu ir pāvesta Franciska vēstījums. Žālsirdības gadam, 133. Lapas pusē, kur atkal mēs varam lasīt, kur pāvests vēlas veikt baznīcu, kur mums ir jādodas viņam līdzi, kā šim Dieva ganām. Kas ir tā svarīgā vēsts, ko Dievs mums saka caur pāvestu, caur šo apustuļu Pēteru pēcteci. Un, protams, visi tie, kas var lasīt svešvalodās, tad var internetā apskatīties visus pārējos materiālus, ko piedāvā pāvests, kas mums ir saistoši visiem mums katoļiem. Un tāpēc arī mēs esam aicināti tiešām atbalstīt mūsu pāvestu Francisku, lūgties par viņu, būt vienotiem lūgšanās kopā. Viņa arī viņš pats nebeidz nekad atgādināt lūdzieties par mani. Lūdzieties par mani, lai es varu vadīt baznīcu, lai es varu liecināt par šo Dievu mīlestību. Un, protams, mums pašiem jāizvairās no visādām tādām mācībām, kas apstrīd pāvesta autoritāti, kas īpaši arī šodien dažiem ir aktuāli, tas ir cilvēks pāvesta Francisku arī nosoda un apsūdz, ka viņš nav atbilstošs savam amatam, bet tas muļķības. Tam nevajag klausīt. Un, tas, kas mums ir jādara, mums ir tiešām jābūt uzticīgiem. Jēzus tālākajam ganam, kuram viņš ir devis autoritāti, kuram viņš ir devis spējas vadīt visu baznīcu. Un, protams, ka arī šis Jēzus aicinājums seko man, šis Jēzus jautājums, vai tu mani mīli, ir aktuāls mums visiem, ne tikai pāvestam, ne tikai pēc.